Ir sācies pavasaris un līdz ar to arī dažādi lauksaimniecības darbi ir uzsākti. Lai gan paši lauksaimnieki šobrīd ir neziņā par to, kā viss mainīsies pēc 2020. Gada, kad sāksies jaunais Eiropas Savienības plānošanas periods. Konferenci rīkojas Zemkopības ministrijas sadarbībā ar Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centru. Tajā piedalījās Zemkopības ministrs Kaspars Gerhards, lauksaimnieki, uzņēmēji un lauku teritorijā dzīvojošie. Svarīgākais bija uzzināt lauksaimnieku viedokli par situāciju nozarē un tās attīstību pēc 2020. Gada, kad sāksies nākošais Eiropas Savienības plānošanas periods. Lauksaimnieki uz to skatās ar bažām. Nākošais plānošanas periods ir ļoti aktuāls mums, jo mēs nezinām, kas notiks, ko no mums grib, vai mēs sadalīsim saimniecības, vai mums paliks saimniekot tāpat, vai mēs esam vajadzīgi kā ražotāji, vai mēs esam vajadzīgi kā lauku iedzīvotāji. Un šobrīd pilnīgā miglā tīts, un tas mūs arī ļoti uztrauc, kad mēs neredzam neko, nekādas konkrētas aprises, nekādas konkrētas, ko gribēs no mums. Manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai mēs radītu visus apstākļus, lai Latvijas laukos cilvēki būtu, lai viņi par šo savu darbu saņemtu samērīgu atalgojumu, konkurētspējīgu atalgojumu. Un nedotos projām. Pirms konferences tās dalībniekiem bija iespēja nobalsot par to jautājumu, kurš viņus šobrīd satrauc visvairāk kādā no trīs galvenajiem Eiropas Savienības izvirzītajiem mērķiem – ekonomiskie, vides un klimatiskie, kā arī sociāli-ekonomiskie. Balsotājiem ļoti liela vienprātība par to, ka gan platība maksājuma, gan atbalsts konkurētspējai, tas ir investīcijām, ir ļoti būtisks. Diemžēl ne tik daudz līdz ar to ieguvu atbalstu tāda būtiska lieta, kas Latvijā ir joprojām jātīst kooperācija. Vides blokā laikam mēs līdz galam neapzināmies tos izaicinājumus, ko mums nes klimata izmaiņas attiecībā uz sociālajiem plaukstoši lauku apvidi, tāds plašs jēdziens, kas sevi ietver gan ekonomisko aktivitāti, gan infrastruktūru un visas citas lietas, kas ir cilvēkiem būtiskas, lai varētu saimniekot laukos. Šobrīd veiksmes stāsts ir graudkopība, jo Latvija ir viena no vadošajām graudu eksportētāju valstīm Eiropā, bet ir nozeres, kuras nepieciešams attīstīt. Tāpat, kā atzīst gan lauksaimnieki, gan nozeres eksperti, ir ļoti jādomā, kā piesaistīt jauniešus darboties lauksaimniecībā. Ir jaunā paaudze, kas pārņem saimniecību no saviem vecākiem, bet tie, kas veidotu kaut ko jaunu, ir maz. Es noteikti redzu, ka mēs daudz plašāk varētu veikt šo specializāciju, šo, piemēram, šos atsevišķie lopkopības virzienu. Mēs noteikti mums ir jādomā par to, kā piesaistīt jaunatni, kas šobrīd ir ļoti aktuāla problēma, tīpaši Latvijā. Mums ir jādomā, kā šīs jaunās tehnoloģijas ieviest. Mums ir jādomā par to, kā mēs arī ar šiem klimata izaicinājumiem risinām, kā mēs attīstām daudz vidē draudzīgākas tehnoloģijas. Un tas viss ir iespējams, bet tas, protams, maksā naudu un, protams, par to mums arī kopā visiem jādiskutē. Kā reāli mainīsies situācija nozarē, būs zināms vien tad, kad uzsāksies jaunais plānošanas periods, kas ir no 2021. Līdz 2027. Gadam. Tajā tiks ietvertas prioritātes, par kurām lauksaimnieki diskutēja Talsos un konferencēs, kuras notiks vēl četros Latvijas vēsturiskajos novados. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.